Es nezinu, tad ir tas investors slavenais, viņiem ir pieder firma. Firma. Firma, reku no Lurus ar datu bāzes, kā tas var paņemt, ar kuru Latvijas valsts, Air Baltic, taisas slēgto akcionāru līgumu un ieguldīt. Sauc firma Aircraft Leasing 1 SIA. Dibināta 14. Gada 19. Decembrī, apmaksātais pamatkapitāls 25 tūkstoši eiro, atrodas Krišāņu Valdemāra ielā 21.11. Viss, vairāk nekā viņiem nav. Tad ir nodibināts Aircraft Leasing 2 SIA. Divi. Reģistrēta šī gada 14. Augustā. Nu jau kapitāls ir 2800 eiro. Viņi ieguldīšot 52 miljonu. Pamat kapitāls 2800. Baldes priekšredētājs ir tas Dīters. Viss. Un tad vēl ir nodibināta tajā pašā adresē Aircraft Leasing 3 SIA. Arī 14. Augustā 2015. Gadā, tajā pašā adresē, Valdem Irel, 21.11. Rīgā. Arī valsts priekšstājs tas pats. Kapitāls 2800. Nu, pudeli laba vīna var nupirkt pa tādu naudu, es tam piekrītu ar diezgan normālu zaceni, bet vairāk arī nekā. Dot, ar šitādiem tešu augstiem Latvijas valsts taisās glābt, vai investētai avio kompānijā, Air Baltic. Nu, un es te paskatījos, ko tad te pietiek kombija publicējis. Nu, izskatās ticam. Tas, kas te, nu, tos akcionā līgumi. Precīzi to, ko es teicu. Nu, savā valoda. Ja. Pie tam, kompānija, kura sniedz juridisko palīdzību no Latvijas puses, ir tā pati, kas sniedza juridisko palīdzību par Citadeles banku. Tā netīšām sakrita. Nu tā.